Latvija un mūsu Baltijas kaimiņu valstis turpina saņemt nedraudzīgus mājienus no Krievijas puses ar lidmašīnu lidojumiem un Krievijas jūras spēku kuģu pārvietošanos. Latvijos biežo lidmašīnu parādīšanos ar paaugstinātu trauksmi mūsu valsts bruņotajos spēkos neplāno reaģēt. Tā šodien pavēstījusi aizsardzības ministrija. Bet kā vērtēt šos kaimiņu valsts signālus un vai Latvija un mūsu kaimiņu valstis pienācīgi tiem atbild, to tiekoties ar Baltijas valstu aizsardzības ministriem skaidroja Imants Frederiks Ozols. Tikai maijā Krievijas kara lidmašīnas 10 reizes veica pietuvošanās manevru Latvijas gaisa telpai. Turklāt vienā no šīm reizēm manevrā vienlaiks piedalījās 7 lidmašīnas. Līdzīgas spēka demonstrācijas piedzīvo arī Lietuva un Igaunija, turklāt Lietuvā Krievijas kara kuģi. Veica manevrus tiešā īpašās ekonomiskās zonas ūdeņu tūmā un brīžiem pat iegāja tajā. Turklāt manevru dēļ pat tika pārtraukti no dreifējoša kuģa veiktie darbi pie optiskā interneta kabeļa, kas pa jūras gultnes tiepjas no Zviedrijas uz Lietuvu. Krievijas kara kuģu dēļ nācies mainīt maršrut arī komercskrau kuģiem. Oficiālajai Viļņai nācās reaģēt ar diplomātijas metodēm. Pārējos gadījumos tiekot iedarbināts attiecīgas NATO procedūras. Lietuvas Nacionālās aizsardzības ministrs uzskata, ka līdzinājā reakcija ir bijusi atbilstošā līmenī. Mēs reaģējam ļoti adekvāti, ne tikai no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas puses, bet arī kā visa alianse. Kā zināms, alianse pastiprinājusi gaisa patrulēšanas misiju, nosūtot papildu iznīcinātājus. Viņi savu darbu dara gan labi, lidmašīnas paceļas un nepieļauj, ka gaisa telpas robežas šķērso Krievu lidmašīnas. Var teikt, ka Krievija cenšas mūs pārbaudīt, gan to, cik stipra ir mūsu solidaritāte, gan to, kāda ir mūsu reaģēšanas spēja. Kopš maija NATO Baltijas valstu gaisa telpas patrulēšanas misijā piedalās 12 alianses lidmašīnas. Tas ir 3 reizes vairāk nekā iepriekš. Vienlaikus strauji audzis arī Krievijas aktivitātes līmenis gan gaisā, gan jūrā. Latvijas aizsardzības ministrs Raimonds Vējonis pastiprināts Krievijas demonstrācijas daļai izskaidro raugošo NATO klātbūtni, kā arī Krievijas bažām par Polijas un Baltijas valstu ieskauto Kaļiņingradas apgabalu, par tam visapkārt augošo reaģēšanas spēju līmeni. Izšķiroši atbildi Krievijai uz tās signāliem būtu pastāvīga NATO kontingenta izvietošana Baltijā, taču šo atbildi vēl tikai gaida. Atbilde no NATO ir bijusi pietiekuma, jo Ukrainas krīzes gadījumā NATO ir sniegusi maksimālu palīdzību šim reģionam, gan palielinot patrulējušo lidmašīnu skaitu, gan atrodoties papildus kuģiem jūrā un arī nosūtot papildus karavīrus uz mācībām, kas notiek šajā reģionā. Vēl notiek diskusijas par jautājumiem, kas saistīti par ilgtermiņa lietām, kā piemēram pastāvīgas NATO klātbūtnes nodrošināšanas šeit reģionā, bet tas ir saistīts ar risku izvērtējumiem, apdraudējumu izvērtējumiem, un tas būs zināms uz Velsas samita laiku. Ar vislielāko vērību šiem Krievijas demaršiem seko Igaunija. Oficiālā Tallina tos vienlaikus interpretē gan kā mājienus Igauņiem, gan arī visai Ziemeļatlantijas aliansei. Aizsardzības ministrs Svens Miksers atzīst, ka notiekošo Igauniju uztver ļoti, ļoti nopietni. Un galvenā atbilde ir tieši NATO atkārtoti paustā apņemšanās par drošības garantijām Baltijas valstīm, kā arī alianses spēku pozīciju pastiprināšana visās trijās valstīs. Bet vaicēts, vai Igaunija vēl arvien uzskata Latviju par drošības ķēdes vājo posmu Baltijā, ministrs atgādina, ka esam labi kaimiņi, tomēr ilgāku laiku aizsardzībai tērējot pusi no nepieciešamajiem 2%, aizsardzības spējas nenovēršam pasliktinās. Latvija ir mūsu labs kaimiņš un draugs, taču kā tādas valsts aizsardzības ministrs, kas šiem mērķiem velta 2% iekšzemes koprodukta, es vēlētos redzēt, ka savas saistības ievēro visi mūsu sabiedrotieši. Tāpat es uzskatu, ja valsts tēriņi un investīcijas aizsardzībā ilgāku laiku ir nepietiekami, tad nepārprotami tas ietekmē aizsardzības spējas. Nav iespējams ar nepietiekamiem ieguldījumiem saglabāt pienācīgu standartu. Ja vēlaties iepirkt modernu aprīkojumu, attīstīt savus spēkus un uzturēt standartu, tad, protams, ir starpība vai tērējat 2% vai arī pusi no tā. Domāju, ka tā ir visās dzīves jomās. Ja iegulda un dara to labi, tad atšķirība ir liela.
Kamēr Baltijas valstu aizsardzības ministriem jāmeklē labākās atbildes drošības izaicinājumiem reģionā, savu iespēju un alianses partneru piešķirtās palīdzības ietvaros, Krievija nāk uz klējā ar jaunu brīdinājumu. Kaimiņvalsts paziņojas, ka NATO pozīciju nostiprināšanu savu robežu tūmā uzskata par klāju nedraudzīgu soli. Turklāt savu interešu aizstāvēšanai Maskava draudās izmantot gan politiskus, gan militārus līdzekļus. Imants Frederiks Ozols, Māris Jurgensons un Ingus Graudiņš. Latvijas televīzija.